Karalisko kāzu ceremoniju saviņoja gan skatītājs pie televizora ekrāniem, gan arī Londonas iedzīvotājs un viesus. Daudzi vietu pie Vindzoras pils ieņēma jau vakar. Lielbritānijas iedzīvotājiem tā ir svētku diena, un vairāk no Vindzoras stāsta Ilze Kalve. Jau no paša rīta uz Vindzoru devās milzīgi ļaužu pūļi, zinot, ka dēļ lielā apmeklējuma būs grūti atrast labākās vietas. Visur tika dalīti īpaši karalisko kāzu karodziņi, ar Britu nacionālo simboliku bija izdekorētas ielas un veikalu skatlogi, visapkārt daudz policistu un apsardzes darbinieku. Dedzīgākie karaliskās ģimenes fani jau vairākas dienas nakšņoja teltīs sargājot labākās vietas, taču lielākā daļa tomēr ieradās agri no rīta. Varēja faktiski tikt visos laukumos, arī pie pašas pils. Cilvēki jau bija sastājušies rindās, ieņēmuši jau labākās vietas, bet burtiski 20 minūšu laikā visa situācija mainījās, jo tika aiztaisītas ielas, aiztaisīti laukumi ciet, un ja tu biji ticis pie pašas pils, tad tu ārā vairs nebija iespējams tikt. Tie, kuri vēlējās nokļūt tuvāk pilī, tika rūpīgi pārbaudīti arī ar metāla detektoru. Lielākā daļa ielu bija slēgtas. Pūļi ir tiešām milzīgi. Tiek lēsts, ka ir vairāk kā 150 tūkstoši cilvēku. Tādēļ ik pa brīdim rodās pamatīgi cilvēku sastrēgumi. Taču visi ir priecīgi, laiks ir labs un var arī drusiņi pagaidīt. Karalisko kāzu svinētāji ir sabraukuši no visas pasaules, daudzi saposušies īpaši. Vēl viņiem laimīgu laulības dzīvi, lai viņiem svētība. Prinča māte ir cietusi ļoti daudz, mums viņš ļoti patīk. Apsveicam Megan un Harry. Esmu bijis iemīlējies princī Harijā visu savu dzīvi un esmu ieradies šeit, lai pateiktu, princī Harij, ja tu tagad skaties, tad tas nekas. Man patīk Harijs un Megan ir fantastiska. Esmu princis Harijs. Mēs esam no Jaunzēlandes, ir fantastiski būt šeit. Mēs patiesībā apciemojam ģimeni, esam šeit tikai 3 dienas. Šis ir ļoti īpašs vēsturisks moments. Vindzora ir ļoti pārpildīta visu nedēļu. Daudz turistu brauc šeit, visas dekorācijas, tas viss izskatās vienreizēji. Nekad neesmu redzējis šeit tik daudz cilvēku. Jāstrādā ir gan tirgotājiem, gan policistiem un apsardzes darbiniekiem, taču arī viņiem darba laikā atļauts priecāties. Es patiešām izbaudu šo dienu. Mēs visi šodien strādājam ļoti labprāt. Mums tikai jāpārliecinās, ka viss ir drošībā un labi pavad laiku. Šodien ir ļoti jauki un arī ļoti daudz cilvēku. Mums viss ļoti patīk. Karaliskās kāzas tiek svinētas visā Lielbritānijā, ne tikai Vindzorā. Daudzviet svinētājiem pulcējoties pie lielajiem ekrāniem. Par godu kāzām izklaides vietām ir atļauts strādāt 2 stundas ilgāk līdz pat vēlai naktī. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Vindzoras, Lielbritānijā.